Lapas jūs tās variet arī atvērt. Lai slavat Jésus Christus. Mūžīgi mūžos amen. Voilà, pour moi, personnellement, c'est un grand jour. Priekš manis tā ir liela diena un svarīga tēma. Parce que c'est ça, c'est pourquoi je suis ici en Lettonie, dans les pays baltiques. Jo īstenībā ar šo lekciju es atbildu uz jautājumu, ko es šeit daru, kāpēc esmu Latvijā kopš gandrīz jau 30 gadiem Baltijas valstīs, kāda ir mana misija un sūtība. Voilà, maintenant le 1er juillet, j'ai fêté les 30 ans en Lituanie quand je suis arrivé la première fois. 1. jūlijā es biju Lietuvā un svinēju 30 gadus kopš ešu Lietuvā, kopš saņēmuši aicinājumu tur evanģelizēt. Et là, et puis, le 2 juillet, est décédée justement la dame qui m'a invité en Lettonie il y a 27 ans. Un 2. jūlijā tā neparasti viena kundze no šejienes man uzaicina atbraukt uz Latviju. Es iepazinu Latviju un šo būs 27 gadi, kopš kalpoju Latvijas baznīcas evanģelizējot. Au début, j'étais beaucoup plus en Lituanie, et puis un peu en Lettonie, et puis c'était renversé la situation. Sākumā jāatzīst, ka es ļoti daudz biju pašā Lietuvā un tikai šeit tad atbraucu uz Latviju, bet tagad viss ir otrādi, es dzīvoju šeit un šeit tad aizbraucu uz Lietuvu. Alors, je dirais, moi je vais maintenant parler à la radio en Lituanie. Esot Lietuvā, bija iespēja runāt radio raidījumā. Et donc j'ai réfléchi, tiens, un peu de mon histoire. Un es mazliet domāju par to, kā Dievs mūs vada ar savu dzīves stāstu. Et comment il m'a guidé moi. Kā viņš man ir vadījis. Alors, la première chose, vous voyez, j'étais ermite. Pirmkārt, man jāsaka, ka es biju eremīts vientuļnieks. Donc je venais en Lituanie les premiers 4 ans comme ermite. Un es atbraucu uz Lietuvu kā eremīts. Et j'étais comme témoin. Un reizē gribēju būt arī liecinieks. Je témoignais de ce que le Seigneur a fait dans sa bonté pour moi. Gribēju liecināt vienkārši, ko Dievs savā labestībā un žēlsirdībā ir darījis manā labā. Voilà comme on trouve ça dans Marc Evangelis, chapitre 5, verset 19. Marka evaņģēlijā 5. nodaļā 17. pantā. Bet viņš tam no nelāvā, bet tam sācīja, ej savas mājās pie saviem un stāsti tiem, kādas lielas lietas tas kungs tev darījis un kā viņš par tevi apžēlojies. Un tas nogāja un sāka sludināt visā 10 pilsētu apgabalā, ko Jēzus tam bija darījis un visi brīnījās. Voilà, donc à ce moment-là, je voyageais un peu, non seulement en Lettonie, mais j'allais aussi un peu partout en Europe et même en Afrique. Un šī laikā man bija iespēja ne tikai palikt Baltijas valstīs, bet vadīt grupas, izbraukt arī ārpus Eiropā, doties pat arī uz Āfriku. Et là, je témoignais. Comment? Parce que, vous voyez, avant, je ne savais pas témoigner. J'étais catholique, pratiquant, engagé, mais je ne savais pas témoigner. Priekš manis tas bija kaut kas jauns. Es biju katolis un esmu jau no bērnu kājas. Es lūdzos, biju iesaistījies baznīcā, bet es nemaz nezināju, ka vajag dot liecību, ka vajag apliecināt kungu un ka mēs nevaram klusēt. Je ne pouvais pas témoigner des effets bénéfiques de Jésus mort sur la croix, ni de sa résurrection, des effets bénéfiques dans ma vie, ni de sa glorification. Es nevaru runāt ne par Jēzus, tā var teikt, pestīšanu manā dzīvē, ne par viņa nāves nozīmi, ne par viņa augšām celšanos, ne arī par viņa godību debesu valstībā. Voilà. Et alors que j'avais fait la théologie, j'avais étudié, j'avais mon diplôme. Es biju daudz studēju arī teoloģiju, man ir vajadzīgie diplomi, bet šīs liecības kaut kā manī nebija. Et donc, ça c'est la première chose, soyez mes témoins, dit Jésus. Atcerēsimies, ka Jēzus saka, esiet mani liecinieki, tad dodiet liecību par mani, aplieciniet mani. Ça c'est le plus urgent et alors savoir comment témoigner, comment est-ce que j'étais avant d'être transformé, qu'est-ce qui s'est passé et puis après qu'est-ce que ça a changé dans ma vie. Un tātad, ko nozīmē liecība, kāds es biju agrāk, ko Dievs man izdarīja un kas izmainījās, kāds tagad es esmu. Tas ir ļoti īsi paskaidrot, parādīt šīs izmaiņas. Dans mon cas, je peux dire ça, j'ai toujours été chrétien catholique, engagé. Manā gadījumā es teikšu, es vienmēr dzīvoju kristīgā ģimenē un biju iesaistījies baznīcas dzīvē. Mais je n'étais pas témoin. Bet es nebiju liecinieks. Et alors, j'ai eu, après mes études
la Grande Dépression, qui a duré 7 ans. Un pēc manām studijām, teoloģijas studijām, pēc diploma iegūšanas, man bija liela depresija, kas turpinās 7 gadus. Et je suis allé d'abord dans l'école des pauvres, c'est-à-dire en France avec des personnes handicapées qui m'ont aidé à guérir. Un sākumā es biju tādā kopienā cilvēkiem ar īpašām vajadzībām, kā asistents šķirsta kopienā, ko dibināja Jean Magnier, un esot ar viņiem, šī pieredze man iekšēji dziedināja. Et puis je suis devenu ermite, j'avais vécu dans le silence pour rencontrer Jésus et c'est là où il m'a guéri de ma dépression. Un pēc tam es devos klusumā kā eremīts vientuļnieks vairākus gadus, un tieši tur caur Dievu vārdu, caur lūgšanu Dievs mani dziedināja. J'ai aussi eu une rencontre de renouveau charismatique où j'ai fait une expérience de Pentecôte. Un arī šī laikā man bija harizmātiskās kustības tāda atjaunotnes piedzīvojums, tikšanās, kas arī mani ieveda šajā kalpošanā un kas man ļoti palīdzēja. Et c'est à un moment donné, quand j'étais ermite, on m'a invité de venir en Lituanie. Un tieši tajā laikā, kad es biju vientuļnieks, eremīts, dzīvoju klusumā, es saņēmu šo ielūgumu, brauc, nāc, dodies uz Baltijas valstīm. En 1996, donc 4 ans après la première mission, 1996. gadā, 4 gadus pēc pirmās misijas, j'ai quitté Tibériade où j'étais ermite et je suis allé dans une école d'évangélisation. C'est une école, un centre de d'évangélisation à Bruxelles. Es atstāju Tiberiādes brāļu kopienu un devos uz tādu evanģelizācijas centru, lai apgūtu šīs iemaņas un kā evanģelizēt. Et moi j'ai appris là le kérigme, c'est-à-dire le résumé, la parole la plus forte qui donne la vie dans toute la Bible. Un tur es apgūju, iemācījos, kas ir kerigma. Bieži pāvests runā, kerigma ir mūsu pestīšanas vēsts koncentrētā veidā izteikta patiesība. Vienā teikumā, piemēram, Dievs mums tā mīl, kad deva mums sevi par mums. Un šis viens teikums, burtiski daži vārdi, satur pestīšanas vēsti un tieši šo veidu, kā kerigmātiski pasludināt, es tātad arī apgūju. Et puis, donc il y a eu un grand changement, c'est-à-dire j'ai changé de méthode, pas seulement d'être témoin, mais de devenir apôtre qui proclame les bonnes nouvelles. Un es sapratu, ka ar liecību tikai nepietiek, bet ir jāmācās arī pasludināt Dievu vārdu, jāmācās būt par apustuli šīs laikos, lai uzrunātu cilvēkus, nestu viņiem labo vēsti un tad atklātu pestīšanu. Donc et là, j'ai pratiqué ce qui est marqué dans Marc, l'évangile de Marc, à la fin de son évangile, chapitre 16, verset 15. Un tur es arī praktizēju to, ko evaņģēlists Marks pēdējā nodaļā, 16. nodaļā, 15. pantā saka, tā ir kā Jēzus pavēle un uzdevums, un tur ir rakstīts. Un viņš tiem sacīja: Eita pa visu pasauli un pasludiniet evaņģēliju visai radībai. Kas tic un top kristīts, tas tap svēts. Bet kas netic, tas taps pazudināts. Ça c'était la grande expérience, donc j'en ai partout, peut annoncer la bonne nouvelle. Šiem vārdiem bija liela nozīme manā dzīvē, balstoties uz tiem, es gāju sludināt labo vēstu, liecināt, uzrunāt cilvēkus, atklāt viņiem pestīšanas nozīmi un dāvanu. Vous savez que quand Jésus dit allez, il dit ça très souvent. Saka, dodies, ej. Īstenībā ļoti bieži, ja es lietošu šo formu, tu nepaliec uz vietas, bet esi ceļā, dodies. Le moment où tu es témoin de la résurrection, c'est-à-dire tu es debout, lève-toi, il dit va, annonce les bonnes nouvelles. Tik līdz tu esi piedzīvojis, ka viņš ir augšām cēlies, ka viņš ir dzīvs, ka tu esi pestīts, Jēzus tulīt cilvēku sūta un saka, ej, dodies, pasludini, apliecini. Allez vers les brebis perdues, ceux qui sont vraiment menacés d'enfer. Ejiet pie pazudušām avīm, ejiet pie tiem, kuriem draud elles briesmas, atmodiniet viņus, satieciet viņus. Et allez, il y a 1514 fois dans la Bible qu'on le dit. Jūs zināt, svētos rakstos ir 1514 reizes šis vārds ejiet, tas tiek atkārtots visās svētos rakstos. Et 233 dans l'évangile. Un evaņģēlijos tas ir 230 reizes šī forma ej, dodies, celies.
Et puis donc j'ai essayé de pas être seul, faire l'homme isolé qui va évangéliser, mais j'ai essayé de trouver des amis qui le font avec moi. Un es arī sapratu, ka es nevaru palikt viens, ka man jāatrod draugi, būt ar viņiem kopā, lai būtu komanda, lai ietu divatā vai vairāk, kā Jēzus to ir mācījis un sacījis. Et ça, c'est le plus difficile de notre Église catholique. Un īstenībā tas ir viens no visgrūtākajiem uzdevumiem katoļu baznīcā. On n'a pas cette tradition. Mums nav šīs tādas tradīcijas un pieredzes. Pourtant, pape Paul VI et le pape François insistent énormément là-dessus. Bet īstenībā tik daudz pāvestu, sākot jau ar Pāvilu VI un mūsu pāvests Francisks un iepriekšēji ļoti uzsver šo tādu evanģelizācijas steidzamo nepieciešamību. Donc là, en Lituanie et en Belgique, j'ai commencé en Belgique, j'ai fondé un groupe là, international et on allait dans la rue. Un tātad Beļģijā mēs izveidojam tādu evanģelizācijas grupu, mēs devāmies uz ielām, kur arī sludinājām. Puis en Belgique, fait ça à Wavre, on allait de porte à porte. Un Beļģijā mēs to darījām Vavras pilsētā, tur mēs arī gājām pie cilvēkiem, vienkārši klauvējām pie durvīm, satikām, uzrunājām. Et là aussi, on a découvert le cours Alpha. Un tur arī mēs atklājām alfas kursa nozīmi un tur to arī praktizējām. Et puis, j'ai essayé de faire ça en Lituanie, à Jurbarkas. Un to arī mēģināju darīt Lietuvā, Jurbarkas pilsētā. Et finalement, je l'ai essayé de faire à Kurzeme, par exemple, avec Andris Medinš. J'ai commencé à créer des groupes à Talsi et puis à Saldus. Mēģinām to darīt arī Kurzemē, Saldus, Talsa pilsētā kopā ar priesteri Andriju Mediņu. Malheureusement, ça ne tenait pas très longtemps. Jāatzīst, ka tas neturpinās pārāk ilgi. Et puis, la dernière où j'ai essayé, c'était ici à Riga, ici Magdalēna. Pēdējais es mēģināju to darīt šeit, Marijas Magdalēnas draudzē. Là, on a eu un petit groupe, ce qu'on appelle les Gospel Messengers. Mēs šeit arī bijām tādā evanģelizējošā grupa, kas vairākus gadus darbojamies. Et on allait dans la rue, Arī katru svētdienu devāmies ielās, lai evanģelizētu. dans les prisons. Bijām arī cietumā. On allait aussi parfois avec nos frères protestants. Cietumā evanģelizēt, un tā ieslēgt cietumā, bet gājām arī kopā, lai tātad ar mūsu brāļiem no protestantu baznīcas to darītu. Et donc voilà, mais malheureusement, l'équipe n'existe plus parce que la pandémie l'a empêché. Bet par nožēlu pandēmija mums satricināja. Tagad mēs esam tā kā katrs savā stūrī, esam sadrumstaloti. Alors la dernière chose que dit Jésus, disant qu'en réalité il devait être à la deuxième place, mais moi je l'ai découvert seulement maintenant, comme troisième place est urgente. Un vēl viens ļoti aspekts, ko es pats pavisam nesen atklāju, saprotu, cik tas ir nozīmīgi un svarīgi, ko es gribu izcelt, ko Jēzus ļoti skaidri saka. Donc voilà, il dit ça à la fin de Matthieu. Viņš to saka Mateja evaņģēlija izskaņā. Voilà où il dit. Viņš saka, Un Jēzus piegāja pie tiem un uzrunāja tos sacīdams: Man ir dota visa vara debesīs un virs zemes, tāpēc ejiet un dariet par mācekļiem visas tautas, tas kristidami Tēva, Dēla un Svētā gara vārdā. Tas mācīdami turiet visu, ko es jums esmu pavēlējis, un redziet, esmu pie jums ikdienas līdz pasaules galam. Donc là, ici, mon frère, nous avons un prêtre indien qui a fait son doctorat qui est traité à son doctorat sur le discipleship, c'est-à-dire devenir disciple. Mūsu draudzē mums ir palīgs priesteris, kas ir atbraucis no Vietnamas, kas kalpo šeit Magdalēnā, un viņš savu doktora darbu raksta tieši par māceklību, būt Jēzus sekotājiem. Tad vesels darbs, ko viņš arī aizstāvēs, tieši šis uzdevums, ko Jēzus uztic saviem mācekļiem, kā to īstenot, kā to labāk saprast. Et là, nous avons une très grande faiblesse dans l'Église catholique. Nous sommes des chrétiens, nous sommes catholiques, on a beaucoup d'avantages. Un šeit ar viņu arī runājot, mēs atzīstam, ka mūsu katoļu baznīcā ir tāds liels trūkums, vājums. Mums ir kā patiesības pilnība, mums ir baznīcas, mums ir Dieva vārds. Nous ne sommes pas des disciples. Bet mēs neesam pietiekoši mācekļi. Et même les séminaristes ou les novices ne sont pas des disciples. Un pat es tā konstatēju, ka pat tie, kas gatavojas uz priesterību, pat es seminārā, viņi vēl nav pilnā mērā mācekļi. Disciple est très différent de simplement d'être chrétien et pratiquant. Ticiet man, māceklis ir pavisam savādāks no vienkārši
ikdienas kristieši, kas iet svētdien uz baznīcu, kas praktizē ticību. Ce n'est pas simplement un prédicateur ou un témoin, Tātad šis māceklis nav vienkārši sludinātājs vai evanģelizētājs. mais il ne quitte pas ses yeux du Seigneur Jésus. Bet māceklība, būt par mācekli nozīmē, es nekad nenovēršu skatu no Jēzus Kristus. Es vienmēr sekoju savam skolotājam, savam kungam. Il a une relation intime, profonde, et une expérience de Dieu profonde de Jésus. Viņam ir dziļa personīga tātad pieredze. Viņš cenšas vienmēr būt kopā ar kungu, to pavadīt, un vienmēr kungs viņa vārdi ir viņa dzīves mērogā. Il devient comme Jésus. Un viņš tādā veidā kļūst ne tikai līdzīgs kā Jēzus, bet cenšas rīkoties kā Jēzus to saka un atklāt Jēzu citiem. Alors, voyez, pourquoi évangéliser? Ja jūs man jautājat, kāpēc tad ir jāevanģelizē? Pourquoi annoncer Jésus-Christ? Kāpēc pasludināt Jēzu Kristu? Dites-moi, si vous avez une bonne nouvelle, vous n'allez pas la garder pour vous-même. Es jums pajautāšu tā pretī, ja jums ir kāda laba vēsts, laba ziņa, labas zāles, vai tās jūs paturēsiet tikai priekš sevis? Si on est tenu, on est le champion du monde dans le football ou n'importe quel sport, tout le monde va le savoir rapidement. Piemēram, ja jūs Latvijā būtu pasaules čempioni, nezinu, futbolā, hokejā, kādā citādā sporta veidā, visa pasaule to zinātu par latviešiem. Et quand un couple attend un enfant qui est né, tout le monde va le savoir rapidement aussi. Ģimenes, piemēram, ja kādā ģimenē tad piedzimis bērns, tad visi apkārtēji draugi, radi paziņas par to zina, tā ir priecīga vēsts. Malheureusement, les mauvaises nouvelles courent encore plus vite. Bet par nožēlu sliktās ziņas bieži vien izplatās daudz ātrāk kā labās. Et alors il faut voir, vous voyez la situation dans le monde aujourd'hui, c'est urgent. C'est-à-dire il y a vraiment une urgence de connaître Jésus et Dieu. Un tieši tāpēc ir ļoti, tā var teikt, steidzama nepieciešamība iepazīstināt ar Kristu, iepazīstināt ar Dieva pestīšanas plānu. Si vraiment nous étions des disciples, les églises seraient remplies. Ja patiešām mēs būtu mācekļi, tad mēs piedzīvotu to, ka baznīcas ir pārpildītas, kad cilvēki, tā var teikt, rūpēs un meklē pestīšanu. Parce que là où l'Esprit Saint, quand l'Esprit Saint touche, quelque chose change. Jo tur, kur ir svētais gars, kur svētais gars pieskarās, tur cilvēki izmainās, tur viņi meklē Kristu un pestīšanu. Donc il est urgent d'avoir la joie de l'Esprit Saint et l'amour de l'Esprit Saint et la puissance de l'Esprit Tāpēc ir Saint. tik svarīgi iemantot svētā gara prieku, dedzību, to mīlestību uz kungu Jēzu un ienest to pasaulē. Voilà, mes amis, beaucoup d'entre vous suivez le cours Alpha. Man, dārgie draugi, šeit esat jūs daudz, kas sekojāt alfas kursam, mēs tojamies noslēgumam. C'est peut-être pour le moment la forme qui fonctionne le mieux dans notre Église pour Es évangéliser. gribu teikt, ka varbūt pagaidām tā ir tāda viena no vislabākajām, efektīvākajām formām, kas darbojas mūsu baznīcā. C'est tout simple. Et là, on dit simplement, pourquoi vous êtes dans le cours Alpha? Parce que quelqu'un vous a dit, venez et voyez, comme Jésus le dit lui-même. Un kāpēc jūs esat alfa kursā? Ļoti iespējams, ka kāds jums atnāca un pateica, nāc un seko man. Hein, c'est peut-être un ami, je ne sais pas pourquoi Varbūt vous tas êtes bija là. draugs, varbūt tas bija vēl kāds cilvēks, Peut-être c'était votre collègue, peut-être c'était varbūt tas bija le kaimiņš, prêtre. kolēģis. Allô. Oh, je sens mon écoute. Oh, on a ça mauvais. Ah oui, donc c'est-à-dire... Oui, peut-être il fallait, parce que c'est important. Voilà. Donc voilà, ici j'ai seulement 5 minutes encore pour parler des choses que je ne savais pas. Jau 5 minūtes, bet es tad turpināšu vēl tiem, kas vēlas, kas sekos alfas kursam. Es to turpināšu Māras zālē, kur mēs arī valdīsim pusdienas, kur būs šo rekolekciju noslēgums. Tie, kas vēlas, iet mīļi aicināti, vienkārši tā kā misa sāksies 3 minūtēs, es rezumēšu. Donc voilà, je résume rapidement. Īsi es gribu pateikt to būtiskāko rezumējumu. Chacun de vous peut dire à quelqu'un d'autre, voilà, viens à Alpha par exemple. Piemēram, katrs no jums variet pateikt, atnāc uz alfa kursu. Chacun de vous peut mener une personne Katrs vers no jums Jésus. variet izvēlēties un pavadīt kādu cilvēku pie Jēzus. Vous pouvez simplement raconter votre histoire que personne ne peut contredire. Jūs varat katrs pats personīgi dot savu liecību, pateikt, Dievs man tā ir vadījis, un neviens jums nevarēs iebilst, jo tā ir jūsu pieredze. Quel est notre travail comme disciples et comme apôtres? Kāda ir mūsu sūtība, uzdevums un pienākums kā mācekļiem? C'est tout simple. Tas ļoti ir vienkārši. Aimer.
Mīliet, écoutez, klausieties êtes présents, un esiet klāt. rendre Jésus présent, Dariet tā, lai Jēzus būtu klātesošs caur jums, caur jūsu dzīvi. sentir les besoins chez l'autre, l'aimer, devenir son prochain, Sajūtiet, kas otram ir vajadzīgs, esiet viņa tuvākais, kļūstiet par tādu. d'être sel de la terre et devenir lumière pour tout le monde par vos zemes œuvres. sāls un pasaules gaisma. Et alors invitez les gens, Un uzaiciniet leur cilvēkus. parler au cœur. Runājiet viņam viņu sirdīs. Et voilà, et alors important, vous voyez, ce n'est pas vous qui devrez convertir les gens, c'est l'Esprit Saint qui le fait. Jāsaprot viena patiesība, ko es gribēju noslēgt. Ne jums jāgriež cilvēki, bet Dievs, Svētais Gars, to caur jums izdarīs. Votre rôle, c'est témoigner, annoncer la bonne nouvelle et écouter l'autre. Jūsu uzdevums ir vienkārši liecināt, pasludināt un klausīties, ko otrs jums saka. Et inviter l'autre à donner sa vie à Jésus. Un uzaicināt otru cilvēku, atdot savu dzīvību kunga rokās, atdot savu dzīvību par Kristu. L'évangélisation, ce n'est pas vouloir changer l'autre, parce que ça n'est pas ça notre travail. Evangelizācija nenozīmē mainīt otru On ne cilvēku. peut pas changer l'autre. Otru nav iespējams Ça, izmainīt. c'est une décision de lui-même. Otrs cilvēks pats pieņems lēmumu mainīties. Il n'y a que Dieu qui peut changer Tikai quelqu'un. Dievs var izmainīt cilvēku. Donc voilà. Mais vous êtes là pour témoigner, annoncer et Bet aimer. jūs esiet šeit, lai liecinātu, lai nestu labo vēsti un runātu par savu mīlestību un pieredzi. Et surtout, prier pour l'autre. Un īpaši lūdzieties par otru. Amen. Amen. Paldies! Tad Alkas kursa dalībnieki turpinās ejot uz Māras zāli un tūlīt sāksim svēto misiju.